Katrs, kurš pieņems viņa upuri. Kāpēc nepieņem? Es šodien domāju par to, ka vēl nav 2000 gadi. Vēl 10 gadi apmēram pietrūkst. Kopš ir iespējams pieņemt viņa upuri. Un kāpēc viņa nepieņem? Pasaule iet ar vien katastrofālākā stāvoklī. Nepieņem. Un kas ir tas, kas kavē nepieņemt? Protams, mēs zinām, Sādans to dar. Bet, ziniet, man bija arī visu šo te gavēšanas laiku ik pēc brīdi jādomā. Sakojot līdz tas, kas notiek pasaulē, kas notiek mūsu Latvijā. Un domājot par Kristus upuri, par to, ko brīnišķīgi, Juri, tu sacīji par augšām celšanās. Ja nebūtu augšām celšanās, vispār mēs šeit nebūtu. Ko mēs darām ar augšām celšanos? Jāni, paldies tev par to, ko tu sacīji. Bet, ziniet, man bija jādomā par vēl ko. Ka mēs faktiski ļoti ilgu laiku Dieva bērni esam sludinājuši nepilnu evaņģēliju. Daļu. Tikai daļu. Kristus ir piedzimis ucī, bucī, kūtiņā un tur viss ir. Un taisam visādas ainiņas un visu ko pārējo. Skaisti, svinam svētkas. Pēc tam, protams, jā, viņš arī ir miris pie krusta, augšām cēlies. Un kas tālāk? Ko tālāk? Dzīvojam savu dzīvi. Kādiem es esmu tā pavisam atklāt runājis. Tu gaidi Kristu, tu gribi iet prom no šīs pasaules. Nu, es vēl gribētu maz bērniņus redzēt. Slavu Dievam. Šajā vakardienā, faktiski aizvadītajās nedēļas laikā, mēs ar sievu uzzinājām, ka mums būs vēl 2 maz bērniņi. Tas jau būs kopā 20 maz bērniņi. Slavu Dievam. Bet... Protams, es arī gribu redzēt un dzīvot, bet evaņģēlijs, pilns evaņģēlija vēsts ir daudz, daudz savādāk. Tā neapstājās tikai pie augšām celušās Kristus. Kristus saka, es eju, noeju jums vietu sataisīt. Labi, mēs priecājamies. Bet tālāk, un kad es būšu nogājis jums vietu sataisījis, tad, ko es gribu atkal atnākt un jūs ņemt pie sevis, lai jūs esat, kur es esmu. Lai jūs esat, kur es esmu. Es zinu, ka daudzi saka, bet Kristus jau ir manī, un es esmu Kristu, un mēs jau esam kopā. Nu, ko tur vairāk vajadzīgs ir runāt? Nē. Pilns evaņģēlijs ir tad, ja mēs sakam patiesību visu. Kristus ir aizgājis, lai sagatavot vietu. Kam? Ne jebkuram. Bet pareizi, ko bīskaps Jānis sacīja, kas atzīs un pieņems šo upuru. Kas pieņems. Nu, pat arī dziesmā mēs to dzirdējam. Dievs sūdīja savu dēlu, lai viņš kļūst par upuri un lai caur šī upura asinīm mirušais cilvēks, daudzkārt mēs esam par to runājuši, visi ir miruši. Amen. Bet mirušais cilvēks varētu nākt pie Dieva
un pirmkārt tapt dzīvus, saņemt mūžīgo dzīvību. Amen. Un tad ir tā, ja es esmu saņēmis mūžīgo dzīvību, ko es tālāk plānoju? Nu, protams, daru šeit virs zemes mīļus darbus, brīžiem nekontrolēju, kam par godu dziedu, kam par godu runāju, bet, nu, protams, ceru uz mūžīgo dzīvību, un, protams, tas kungs to ir apsolījis. Bet, mīļie, tas arī vēl nav viss. Mums ir jāsaka un jāpasludina tas, ko Kristus ir sacījis. Viņš nāks un vienā acu mirklī savu līgavu paņems projām. Un tas arī vēl nav viss. Pilns evaņģēlijs ir raksti saka, nāks ļoti smagi laiki, tādi, kāda nav bijuši. Un šajā pilnā evaņģēlī vēstī skan, mīļie, arī tas, ka nāk ļoti strauji tuvojās dusmu periods 7 gadi. Ļoti strauji. Ļoti. Es saprotu, noteikti daži šobrīd teiks tālu atkal tur šo skaisto dievkalpojumu, šo skaistos brīdi, kad mēs varam priecāties par Kristus augšām celšanos un viss sabojā ar kaut kādu baisajām dienām. Bet tas ir pilns evaņģēlijs. Mums ir jāsaprot to, ka ja mēs nezinām to, ko Dievs darīs un kāpēc viņš to darīs, tad mums nav ko sacīt par viņu vēstu. Jā, Dieva vārds saka, Dievs iznīcinās pasauli. O, kā tā? Man ilgu laiku bija priekšstats tāds, kad nu, Sātans iznīcinās pasauli, neticīgie cilvēki iznīcinās pasauli. Ne Sātans, ne neticīgie cilvēki, neviens nevar neko iznīcināt to, ko Dievs ir radījis. Ir tā vai nav tā? Amen. Ja kāds var kaut ko iznīcināt to, ko Dievs ir radījis, tad tas nav no Dieva radīts. Dievs pats nāks un iznīcinās. Šī sodība nāks, jā. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka nav atzīts šis te upurs, kas, par ko mēs šodien tik daudz esam runājuši. Tikai un vienīgi tādēļ. Un, mīļie, tajā brīdī, kad notiks līgavas pacelšana, jā, cits saka paraušana, raudas paraušana, bet man patīk tas līgavas paņemšana projām. Tad, ziniet, tur atkritīs absolūti visi varianti. Par, vēl apstāsimies pa ceļam šķīstītavā, vēl varbūt kaut ko tur pašķīstīsim. Apstāsimies vēl kaut kur kādā vietā pauzīt uztaisīsim. Un tad varbūt pie tā kunga. Nē. Momentāli acu mirklī. Un mums tas jāņem vērā. Un tad, mīļie, pilns evaņģēlijs. Kā nākošais posms, kad tas kungs nāk un valda šeit virs zemes 1000 gadus miera valstība. Kāpēc es to tagad saku? Es to saku tikai tāpēc, ka redzot to, kas notiek pasaulē, mums ir maz laiks palicis sludināt pilnu evaņģēliju. Mums ļoti maz laiks palicis. Neapstāsimies pie, kā Jūra tu sacīja, otrais vagonīšs, jau trešais vagonīšs, tas bija otrais vagonīšs jūtām. Mums ir jāsaprot, Dievs darīs precīzi tā, kā viņš ir sacījis. Slavu Dievam.
Viņš darīs precīzi, kā viņš ir sacījis. Un man patīk Jāņa evaņģēlijas 14. Nodaļa. Un šie vārdi skan vispirms šādi. Jūsu sirds, lai neizbīstas. Ticiet uz Dievu un ticiet uz mani. Lai neviens sirds neizbīstās. Patiešām, lai neviens sirds neizbīstās. Es gribu sacīt tā. Ja tas kungs atļaus un vēl nebūs mani un brāļus paņēmis projām, es gribētu arī, ka jūs visi esat, kas esat šobrīd pie ekrāniem un klausaties. Ja vēl nebūs paņēmis projām, tad mēs atkal tiksimies, bet nu jau tas būs 1. Maija svētdienā šeit dievkalpojumā. Ja tas kungs nebūs mūs paņēmis pie sevis, pacēlis projām, un tas kungs gribēs, ka nākošajā nedēļā notiks raidījumi, atkal atsāksies, un mēs varēsim runāt par Dieva vārdu, par Dieva plānu, tad mēs atkal tiksimies nākošajā nedēļā. Bet ziniet, ar katru dienu vairāk un vairāk, vairāk un vairāk, mīļie, es saucu, kungs nāc drīz. Kungs, es pat saku, pasteidzies. Un tad domājot par maziem mazbērniņiem, kuri vēl nav nākuši pasaulē, kā tad tas tur tā notiks? Tagad tas kungs paņems projām. Jā, jūs man patīk. Dievs to zina, kā to atrisināst. Dievs to zina. Cik labi. Un te ir ļoti svarīgi. Mēs 40 dienas varējām pārbaudīt sevi. Vai nav kāds grēks, kas šķir mūs no tā kunga? Un cik labi, ka varam arī vēl šodien nožēlot un sacīt, kungs piedod. Dari mūs gatavs. Un ziniet, te nevis, ka mēs tagad ar savu aktivitāti, jā, protams, mēs daram no savas puses tas, kas mums ir jādara. Dzīvojiet šīs dzīvi. Bet tas kungs mūs sagatavo tam brīdim, kad mēs tiksimies ar viņu. Slava Dievam! Dievs ir brīnišķīgs. Dievs nekavējās. Viņš, ja mums liekas, ka kavējās, tad dēļ tā, ka kādai dvēselē ir jādzird. Evaņģēlijs ir jādzird prieka vēsts, ir jādzird glābšanas vēsts. Iesim ar šo vēstu, nekautrēsimies sacīt visu to, kā tas kungs to ir sacījis, kas būs. Jo Dievs mums ir atklājis. Pasauli nesaprot, uz kurien viņi iet. Pasauli, Juri, tu sacīji nu pat par vienu variantu, ka tur govs, kā nu bija viņai vārds? Audumla. Kā? Audumla. Audumla. Audumla govs ir svēta, un tur daudz govs ir svētas kādā zemē. Bet tu vari iedomāties, tu zini, kas šobrīd notiek. Gotiņas pārāk daudz tur pukēt. Latvijas purkšķina. Un tad tās svētās govs arī pa ceļam tiks nokaucinos. Sātans dara, mēģina darīt, un es abrīnoju. Mīļai, neuzķersimies. Neuzķersimies uz viņu viltīgajiem vārdiem. Ilgtspējīgi. Ilgstoši. Glābsim planētu. Mēs darīsim, mēs esam gatavi ēst tārpus un sliekas, kad tikai glābt planētu, lai mūsu bērniem būtu. Kādi meli, mīļi, kādi murgi. Un ja mēs sākam tam ticēt, ka te, nu pat tās divas gadus arī glāba planētu ar adatas palīdzību. Mīļi, meli.
Tas viss ir meli. Patiesība ir tā, neizglābs planētu. Dievs nāks un to izpostīs. Un ir rakstīts, vēl vienreiz tas notiks. Un tas nebūs agrāk kā ar ūdeni, bet šajā reizē tas būs ar uguni. Es negribu, miļie radio klausītāji, ka jūs neviens, ka jūs palikt šajās ugunīs. Es negribu. Un ilgtspējīgi mēģināt dzīvot. Es negribu. Cik labi, ka mums ir pestītājs, cik labi, ka mēs varam viņam uzticēties, cik labi, ka mums ir glābējs, cik labi, ka mums ir drošs pamats, kur mēs varam nešaubīties. Jo, ko tas kungs ir sacījis, tas viss pilnīgi piepildīsies, ne tikai viss kopumā, bet vārds vārdā. Precīzi. Slava Dievam. Lai Dievs uz visu bagātīgi svētī,